Finanšu nozares kapitālais remonts ir sevi attaisnojis, tā šonedēļ noslēdzot vizīti Starptautiskā valūtas fonda un Pasaules bankas pavasara sanāksmēs, sacīja finanšu ministrs Arvils Ašarādens. Viņš pauž gandarījumu, ka ASV finanšu ministrija ir izteikusi atzinību par Latvijas līdzinējiem centieniem cīņā ar naudas atmazgāšanu un cer, ka tas palīdzēs uzlabot Latvijas finanšu sektora reputāciju. Plašāk no Vašingtonas stāsta Latvijas radio korespondents Artjoms Konohovs. Viena neliela rindkopa ASV finanšu ministrijas paziņojumā varētu jūtami uzlabot Latvijas finanšu sektora starptautisko reputāciju. Vismaz tā cer Latvijas finanšu ministrs Arvils Ašarādens. Iepriekšējā Moneyval pārbauda konstatēja, ka no 11 pozīcijām vismaz 10 mums ir sarkans novērtējums, ir slikts, un Latvija tiek vērtēta kā augsta riska finanšu jurisdikcija. Ja šāds te Amerikas Treasury novērtējums, īpaši skatāmies kontekstā ar bijušo FinCEN tā teikt, rezolūciju attiecībā uz ABLV banku, ir ļoti augsts novērtējums tam, ko ir darījis visas šīs te Latvijas komandas, lai novērš šo te naudas atmazgāšanas procesus Latvijā, un ir augsts novērtējums tam kopējiem finanšu sektoram, kā viņš funkcionē šobrīd. Paziņojums, ka ASV novērtē Latvijas paveikto cīņā ar naudas atmazgāšanu un starptautisko sankciju apiešanu, izskanēja pēc Ašarādena tikšanās Vašingtonā ar ASV finanšu ministra vietnieku Voliju Adeyemo. Tas dod cerību, ka nākamajā Moneyval starptautiskajā novērtējumā mūsu valsts varētu saņemt pozitīvāku atzinumu nekā iepriekš. Gan Ašarādens, gan finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieka pienākuma izpildītājs Toms Platecis saka, ka pozitīvāks starptautiskais novērtējums atvieglos ārvalstu uzņēmumu sadarbību ar Latviju. Pašlaik derījumi ar Latviju bieži tiek uzskatīti par pārāk riskantiem un līdz ar to arī dārgiem. Gluži tāpatās kā būtu ar bankas klientiem vai kādu citu finanšu sektoru pārstāvu klientiem. Ja augstāk riska klients, viņš ir vairāk jāpēta. Vairāk jāpievērš uzmanību viņu darījumiem, vairāk jāpieprasa varbūt dokumentu un tam līdzīgi. Tieši tāpatās tas ir jau arī ar augstākā līmenī, ja mēs runājam par valstu sadarbību vai finanšu sektoru sadarbību. Tātad Latvijas finanšu sektors citiem sadarbības partneriem būtu jāpēta vairāk pamatojoties uz šo ziņojumu. Un tas savukārt nozīmē lielākas izmaksas. Un tās izmaksas, protams, projecējās gan no pašiem finanšu sektora pārstāvjiem jau tālāk uz to klientiem. Starptautiskā pārbauda pa Latvijas finanšu nozares un valsts iestāžu spēju cīnīties ar naudas atmazgāšanu varētu aizņemt aptuveni 2 gadus. Tātad rezultāts būs zināms neātrāk kā 2026. Gadā. Artjoms Konohovs, Latvijas Radio, speciāli Latvijas televīzijai no Vašingtonas.